trauks dzērieniem ar krānu, stikla. Šāds te vāks, diezgan cieši viņš pieguļ klāt, tāds gailīts. Nāk līdz šāds te krāns ar gumijām, silikonu šeit viņi ieliet. Diezgan labi darbojās, nu es viņu neskrovēšu, bet no šāds te. Un pašam traukam tas augstums, lai zinātu aptuveni. Nu, šāds. Kaut kur 39 jārvāku. Un platums, nu, jau te var tā izmērīt, nu, kāda 16. Labs trauks dzērienam. Diezgan pasmaks, kādi 2 kilo.